Mother pe mūsicēmos. Čau, Madara! Čau! Čau, čau, čau! Kur? Madara nav viena pati. Madara ir līdz ar Inga. Čau, čau, čau! Čau, Inga! Madara, mēs ar tevi tikāmies pirms kāda laika, tajā gadā, kad tu... Apmēram diviem gadiem kaut kādiem. Jā, tā varētu būt. Jā, diviem gadiem. Tu supernovāju kvalificējies... Kvalificējies lielajam piedzīvojumam, un mums bija tas prieks kopā pavadīt pāris stundas Latvijas Radio 5-5 brauc raidījuma laikā. Tieši tu biji man viesvadītāja. Jā, to es atceros, bija ļoti forši, mums vēl pat bija tas zvans draugam, mēs zvanījām uz Briseli vienai draudzenei. Tā bija draugu spēle, jā. Jā, tas tika darīts. Tas tika darīts. Šajā reizē mēs tiekamies Jā. Kardināli citādākos apstākļos, tas tiesa, ir speciāli uzbūvēts stikla studijas šeit, Doma laukumā jau sasto reizi notiek Latvijā labdarības maratons Dod 5, un šogad mēs runājam un atskaņojam dziesmas par ziedojumiem, kas saistīti tikai un vienīgi ar paliatīvo aprūpu un par šo sasāpējušos problēmu, kas Latvijā ir. Ko tu zini par paliatīvo aprūpi? Ko es zinu par paliatīvo aprūpu? Es zinu tas, ka tas ir kaut kas tāds, kas ir dots cilvēkiem vajadzīgs. It sevišķi ļoti smagos apstākļos, kuros liktens ir izspēlējis savu, kā saka, spēli. Un ir vienkārši cilvēki, kuriem nav iespēja saņemt šo aprūpu konkrēto, un tāpēc mēs visi esam šeit, lai ar savu arī mūziku un mākslinieku atbalstītu šo akciju par ziedojumiem un nestu cilvēkus kopā un jā, cīnītos par to, lai mums visiem būtu šāda iespēja, kā saka, cilvēcīgas beigas. Tā tas ir, jā. Par nāvi mēs runāsim daudz un dikti līdz pat Ziemassvētku priekšvakaram. Un redz, tas ir skaidrs, vai ne? Es to atgādinu sev un ikvienam, kas atnāk stikla studijā, ka jā, ir sākums, ir beigas, nu tad tas aplis noslēdzas, kas notiek tālāk, to īsti neviens nezina, bet ir visādas idejas, vai ne? Svarīgākais ir ticēt kādai no visām šīm idejām, par to runājām pirms kādu laiku ar Ventu Sīli, kurš bija ieradies pie mums tepat 10. Vakarā aizvadītajā kalendārajā datumā, bet man gribas abām divām jums patiesībā, gan tev, Inga, gan tev, Madara, uzdot jautājumu tādu, kas ir tā viena lieta, ko jūs vēlaties izdarīt savas dzīves laikā, ko jūs vēl neesat paspējušas izdarīt savas dzīves laikā? Šo mēs varam savukur bucket list vai ko tam līdzīgi, vai ne, tās lietiņas, kas obligāti ir jāizdara, vai ne? Ja kas pirmais nāk prātā, to arī spēriet vaļā. Vispār runājot par kaut kādām tādām nāves lietām un par to, cik mums ilgi ir lēmts būt šeit uz zemes, man tas nav nekas svešs, es ļoti daudz arī ikdienā par šīm lietām domāju, ja nu godīgi, tāpēc, ka manas dziesmu teksti ir diezgan filozofisku nozīmi un nevēlties arī rakstu dziesmas kā esamība, jā, kas nozīmē būt mirklim, atrast to vietu savam klusumam, jā, un kad ir tiešām smagi, kur rast to mieru savā dzīvē, ja apstākļi tiešām tev nav labvēlīgi tenī brīdī, un tev ir jāspēj arī iekšēji sevi atrast šo mieru. Atvainojos. Tātad, un līdz ar to, jo dziļāk tu ej tenī visā, jo vairāk uzpeld jautājumu. Uzpeld jautājumi, cik mēs ilgi šeit esam, kāpēc mēs vispār šeit esam, kas ir tas, kas mums šajā dzīvē ir jāpaveic, dēļ kā mēs dzīvojam, kuri ir tie cilvēki vai kas ir tās lietas dzīvē, kas mums ir vissvarīgākās. Un bieži vien tā atbilde ir, ka tie mirkļi, katrs mirklis mums ir tā dāvana, jā, ko es arī dziedu savā dziesmās. Jo tiešām katrs mirklis uz šīs zemes, kur mēs varam pavadīt, ir kā dāvana. Un mums jābūt pateicīgiem par cilvēkiem, kuri mums ir līdzā šajos mirkļos, jebkuros pašās vienkāršākajās lietās, kad mēs esam kaut vai kopā ar draugiem vai spēlējam mūziku vai kaut vai no sirds runājam par kādām ļoti svarīgām un dziļām tēmām. Es varbūt Ingai vispirms ļaušu atbildēt par to vienu lietu, ko viņa dzīvē... Kuru? Kas ir tā viena lieta, kuru tu dzīvē šajā gribētu izdarīt? Es varbūt gribēju piebilst pie tā, ko tu teici, ka par to mirkli, ko mēs te runājam, mēs it kā domājam par kaut ko ļoti tālu, kā kaut ko ārkārtīgi tālu un ka man vēl ir daudz laika. Mēs patiesībā nezinām. Mēs nezinām, cik man ir laika, cik tev ir laika, cik
cik skatītājiem, klausītājiem, cik... jā, tā ir arī man, vai ne? Nu, diemžēl, bet tas tā ir, un tāpēc domāt par to, ko es vēl gribu izdarīt, es gribētu vairāk to teikt, nu, par to, ko es jau daru. Ko es jau daru, kā es jau dzīvoju, jo tas mirklis, ko es gribu, viņš var arī nepienākt. Jā. Man kā māksliniekam, jebkuram tādam nozares pārstāvim, kurš ļoti iedziļinās kaut kādās sajūtās, domās, enerģijās, nu, savus jutekļus, kā saka bišķiņ, aktivizē, ir bijuši visādi arī smagi dzīvē brīži. Un arī pašai man ir bijis diezgan grūti kaut kādos savas dzīves posmos, un ir bijis tiešām tā, kad liekas, nu, vai... Nu, vai rītdiena pienāks un kāda būs tā rītdiena, jo šobrīd ir ļoti, ļoti smagi. Tiešām ir tā bijis, ka es pie sevis domāju, ir tik smagi, kad es nezinu, kāda būtu tā rītdiena. Tad man pašai personīgi dzīvē tā sajūta, kas man likās, tas mazais diedziņš, kas mani vēl pietur. Bet es redzu, tas ir mans, tas varbūt tā ir tā mana misija, un tāpēc es ļoti stingri par viņu cīnos savā dzīvē. Mūzika. Tas bija mans mazais diedziņš, ka man likās, ka man manā dzīvē vēl ir jāspēj nesti kaut ko no sevis, kaut ko dot cilvēkiem no sevis, kaut ko, kas viņiem varētu mainīt kaut ko, viņus varbūt iedvesmot, viņus kaut kādā veidā pamodināt, ot just šo mirkli, pamodināt, nepazaudēt sevi, apkārtnē visās lietās, kas mums ir materiāli varbūt tik ļoti vajadzīgs no šīs sociālās vides, bet neaizmirst par to, kas mums notiek iekšējā pasaulē. Un tas bija tas, kas man likās, kad nē, es nevaru šodien aiziet, es nevaru rītdien aiziet no šīs pasaules, jo tas ir tas, kas man vēl ir jāizdara, tā ir tā mana misija, un es ļoti cīnīšos par to savā dzīvē, lai šo misiju piepildītu, jo nu, es vismaz esmu atkodas to kodoliņu. Un man savukārt liekas, ka šī te misija ir katram. Tavs diedziņš ir mūzika, bet nu, katram noteikti ir kaut kas. Katrs noteikti šeit ir tāpēc, ka viņam ir šis te diedziņš. Un sajust, stajust šo te diedziņu, sajūti, kas ir tas, kas ir tavs, ko tu vēlies atstāt un ko tu vēlies piedzīvot šai pasaulē. Ko tu vēlies dot? Ko tu vēlies dot? Jo mēs dodam, tad mēs arī saņemam. Es gribēju jums vaicāt pēc visa jau, pēc kompozīcija atskaņošanas šeit stiklu studijā, ko jūs vēlētos pateikt visiem cilvēkiem svētku gaidās, vai ne? Bet man liekas, jūs to tikko tik smuki izdarījāt, ka es konstatēju šo faktu un tādu jautājumu es jums vairs neuzdošu. Klau, skatoties scenārijā, redzot to, ko jūs izpildīsiet šovakar, mēs tūlīt pat varam noklausīties latviešu tautas dziesmu Laimiņa. Jā, mēs varam. Un mēs varam arī tāpēc, es izvēlēju šo dziesmu. Viens no pirmiem iemesliem bija tādēļ, jo Laimiņa mūsu liktenes dieviete folklorā. Nu, tāpēc es arī šo spēli, šīs zemes likteni, ja mēs viņu pieminam, tad mēs zinām, kad liktenes brīžiem var izrādīties varbūt mazliet veiksmīgāks vai neveiksmīgāks, kurā brīdī. Un Laimiņa ir šī mūsu liktenes dieviete, kuru mēs varam, kā saka, lūgt, lai viņa mums palīdz, lai viņa labvēlīga ir mums šajā brīdī, varbūt pat grūtajā brīdī dzīvē. Un par to arī ir šīs Latviju tautas dainas, kuras es izvēlēju šai dziesmai. Tās ir par to, ka lai Laimiņa mums iet pa priekšu, un lai nelaimīte tātad iet pēdiņās vai iet tātad... Lai mēs viņu grūžam ūdenī, var sakot. Lai Laimiņa ir mūsu sargs. Aiziet skatuvi jūsējā stikla studijā šeit, tepat uz mūsu mājīgā divāna. Es tagad paklusēšu un visu kopā varam paklausīties. Thank you.
Šīs gan bija skaisti. Ārkārtīgi skaisti. Milzīgs paldies dāmām par kompozīciju. Laimiņ. Pirmkārt, paldies latviešu tautai, ka radījuši tādu tautas dziesmu, vai ne? Pilnīgi neapšaubām. Pilnīgi noteikti, jā. Mēs varam maz drusiņi varbūt paturpināt par Latviju dainām saistībā ar to, kas tad tas tāds ir. Redz, savulaik pats mācījos mūziku, gan mūzikas skolā, gan mūzikas vidusskolā, un ļoti spilgti atceros latviešu mūzikas literatūras stundas, kurās mums stāstīja par pādi, par vedībām un par bedībām. Vai ne? To visu lielo dzīves ciklu. Vai tu esi saskārusies, meklējot latviešu tautas dziesmās arī par to pēdējo dzīves posmu, par nu, to mirkli, kad ir jāatvadās no šīs pasaules? Nē, pilnīgi un galīgi noteikti. Es zinu to, ka latvieši nekad nav turējuši, kā saka, pūrā šīs tēmas. Viņi vienmēr ir Latviju dainās par viņām runājuši un bijuši ļoti atklāti par daudzām sadzīviskām lietām. Viss, kas dzīvē cilvēkam dzīves ciklā notika ar viņiem, viņi visu to pierakstīja dainās. Man nav bijusi ideja gan sarakstīt dziesmu par vedībām. Vēl nav bijusi iespēja, ja? Bet es pilnīgi neapšaubu iespēju, ka tāda varētu būt. Inga, kā tev ir ar šīm tēmām? Tieši to saistībā ar latviešu tautas dziesmām, ar Latviju dainām? Nu, noteikti ir redzētas, lasītas, bet ja man tagad būtu jānoskaita no galvas... Uj, nē, to tev neviens neprasa. Šeit nav sko. To es šobrīd nevaru izdarīt, jā, bet man ārkārtīgi ļoti patīk tas, cik skaisti tas ir dainās pateikts. Ļoti skaisti. Ir smeldzīgi un patiesi un ļoti, ļoti sirds gudri. Ir kaut kas tanī senlatviešu senvārdos, tātad tanī valodā kaut kas tāds tik kodolīgs un spēcīgs un tik viets, kad izdzirdot kaut vai četrindi, tev tā kā maza atslēdziņa sirsniņa atslēdzās. Un viss ir skaidrs, vai ne? Un viss ir skaidrs. Un viss ir kodolīgi, precīzi un uz īsto vietu mērķēts vienkārši. Un dainas, es nezinu, kā tu, bet ir mirkļi tad, kad tu teici, ka tev ir slikti. Tā ir tā vieta, jā, kur smelties, jā, to mieru, to spēku. Jā. Padziedāt līdzi, palasīt. Un...
tur var atrast visu, katrai dzīves situācijai. Katrai dzīves situācijai, katram dzīves brīdim, jebkur tiešām mēs varam atrast kaut kādu afirmāciju, kaut vai kaut kādus uzdrošinājumu, tātad atbalstošas vārdus Dainās var atrast pilnīgi, pilnīgi noteikti, jā. Dāmas, zinot to, ka šis gads jums ražants aizvadīts, un nākamais gads iespējams vēl ražanāks būs nekā iepriekšējais, es zinu, ka ir izdotas divas kompozīcijas šobrīd. Ceļš uz gaismu, ko mēs diemžēl šokar nedzirdēsim, bet to mēs meklēsim straumēšanas servisos vai Madara, mēģināsim kaut kā no tevis to visu iegūt, vai ne? Bet, un laimiņi, lielāko veiksmi arī turpmāk gan konkursos, gan uz skatuvēm un visur, kur vien vajadzīgi ir veiksme un laime un viss pārējais, bet kompozīcija Atrodi mani varētu būt jaunums ne tikai man, bet arī lielai daļai radioklausītāju un televīzijas skatītāju. Kas jums stāstāms par šo dziesmu, ko jūs tūdaļ pat izpildīsiet? Dziesmai pavisam jauna. Tā ir jaunums arī man. Jaunums ar visiem mums. Atrodi mani. Teksts bija sarakstīts 2010. Gadā jau, bet nolikts pūrā pie dzejoļu pūriem maniem. Un pilnīgi nesen radās vēl miekšējs impulss tieši šo dzejoli paņemt un pārvērst dziesmā, jo atbilstoši ir arī laiks un atbilstoši, kā saka, ir arī tas vēstījums. Un tas, ko es caur šo dziesmu visvairāk vēlos pateikt, kas ir arī tas pēdējais no piedziedojuma tekstiem. Un ja tā padomā, tev esot tūmā, man pat dzīve vairs nešķiet tik baisa. Un šeit atkal ir tas temats, kāpēc es arī šodien tieši izvēlēju šo dziesmu, jo tie cilvēki, tie tuvie cilvēki, vai pat viens cilvēks, vai pat klātbūtne, vai pat sajūta, ka tev kāds ir tūmā. Tas var būt īstenībā arī pat dzīvnieks, jebkas, kas tev dod mīlestību un mums var palīdzēt kaut kādos brīžos smagos. Arī, tad ir, arī par to ir šī dziesma, kad esot līdzās saviem tūviniekiem, uzreiz pat dzīve vairs nešķiet tik baisa un pat jebkāris pat arī varbūt nāvis tātad varbūt tuvošanās vai dzīves beigas. Varbūt viņām pat nav jābūt baisām, jo kā vispār daudzās mitoloģijās runā, ka nāve ir tikai kaut kā jauna sākums arī. Vai turpinājums, vai ne? Vai turpinājums, dzīves turpinājums kaut kādā citā ciklā. Man jāatzīst, kad es esmu uz doto brīdi savā dzīves posmā, kad es ticu arī reinkarnācijām, arī ticu tiešām, kad vēsels turpina dzīvot un iet šiem cikliem cauri uz šīs zemes un mēs iemiesojamies tātad šajos ķermeņos, kas mums ir doti šajā dzīvē, mēs nodzīvojam, mēs gūstam šīs dzīves stundas, mācības stundas un tad atkarībā no tā, cik labi mēs šo skolu esam izgājuši vai cik veiksmīgi, vai vēl mums varbūt vēl kaut kas jāpamācās. Jā, kādu atzīmi mēs dabonām, tad mēs vēlreiz nākam atpakaļ un vēlreiz turpinām mācīties, jo šī brīnišķīga planēta un uz kuras atrasties, starp citu, manuprāt, brīnišķīga un šī pieredze fantastiska. Mēs par atzīmēm, bet par to, ko mēs vēlamies piedzīvot, par to, kas bija tas pirmais jautājums. Jā. Mēs gribam atgriezties atpakaļ, mūsu dvēseles ļoti bieži. Tāpēc es arī šajā caur šo dziesmu vēlētos novēlēt to, tātad tev esot tūmā, vai šī dzīve nešķiet tik baisa, un tas var būt par jebko, un arī to beigu sajūtu, varbūt neiztēloties kā beigu sajūtu, jo varbūt mums tā gribas ticēt, vai arī mums cilvēki liek tam ticēt, un ievieš mūsos bailes kaut kādas par to, kad šī dzīve beigsies, un vairs nekā nebūs, būs tukšums, jā, mēs izdzisīsim. Bet, manuprāt, tā nav, jo Dievs vai arī radītājs vai jebkas, kas radīja šo visumu, šo pasauli, es domāju, ka viņš noteikti parūpējies par kaut ko, lai ceļojums turpinātos un būtu interesants. Paldies jums par šo sarunu šajā vakarā. Pie mums stikla studijā viesojās Madara Fogelmane un Inga Rancāne. Paldies par laimiņu un tagad mēs visi gribam dzirdēt dziesmu Atrodi mani, lai jums burvīgu svētku un
Un dariet visu iespējamo, lai šo mirkli dotu 5 labdarības maratonā, jūs atcerētos uz visu atlikušo dzīvi. Paldies par sarunu ar jums abām divām. Es esmu patiesi priecīgs un pagodināts, ka jūs bijāt šeit. Es ceru, ka televīzijas un radio klausītāji es tāpat novērtēs un kārtīgi ieklausīsies tūdaļ pat. Piedalies sabiedrisko mediju labdarības maratonā dot 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu.